Tad, protams, forma kombinēšana, forma veidošana. Tas man ļoti, ļoti, ļoti patika. Te es rādu, kā es nonācu. Tad parādīšu, tātad, kāds viņš ir šis te logotips. Jā, logotips ir lūk šāds. Es viņu biju, nu, tā kā viņš jau bija kaut kur man noskatīts, bet es viņu nepārzīmēju. Es izmantoju formu sapludināšanas metodu, un es te rādu, kā es viņu arī, nu, veidoju. Tātad no diviem apļiem tad ekstrahēju laukā to viducīti, tad to vienu, ko es paņēmu kā šo te, nu, es viņu saliku adidas ziediņa formā, un stāsts ir par to, ka tam manējam, ko es no kurais tā kā zīmēju, ja viņam tomēr bija tādas, nu, šīs te, ja, tādas interesantas lietas. Viņš bija tādā maigi bēžīgā krāsā. Nu jā, bet tas vairāk tā kā īsti atbilda, nu, tam ziedam, bet nevis stiklam. Un šī te to stikla to būtību un mozaīkas būtību ļoti labi tieši atdod šī te, nu, tātad sakombinēšana, tā kā no viena mēs veidojam to vienu, otru, trešu, ceturto lapiņu, un tad lūk, es tādā veidā atkal šeit menedžēju visas šīs te lapas, izmantoju to taustiņu, kad ir horizontālais, respektīvi viņš tā kā dod to reversa veidu, un es arī izveidoju tā tad šīs te lapiņas, vien pa vienai liekot, beigās saliku. Nu lūk, un gribu izmantot arī to zelta griezuma principu, tātad divas trešdaļas pret vienu trešdaļu, ja kopā arī pieliekot tos glāzes studio, kas vien ir tie mazākie burtiņi, tomēr tas nav pats galvenais, kas piesaistīs centrālais tēls, tas ir šīs te zieds, tad piesaistīs, nu tātad tas nosaukums, un kas tad tas gal galā ir, tātad tā ir studija, tā ir stikla studija, lai tāda, nu tā kā labirinta gājiens, ja, līdz kurienei mēs tad īsti aizejam. Un tad es uztaisīju to pamata logo, pēc tam es viņu uztaisīju melnbalto un arī tādu vēl to pelēcīgo tonīti. Nu, lūk. Tad noslēgumā es viņu uztaisu, tā es to tas kaut samazināšu to. Fit. Nu, nē, laikam tomēr atgriezīšos pie 50-nieka. Un jā, un es tad saliku patiesībā visu kopā. Te ir tas primārais logotips, stikla zieds, sekundārais, ja kurā, nu, tātad tomēr es atstāju to ziedu un pasaku, kas tas tad ir pa subjektu, tā ir studija. Ielieku tipogrāfijai tos divus galvenos, krāsu paletei vienu, tomēr izveidoju šo te aktīvo to zaļgano toni. Un šīs te fotogrāfijas izvēlējos. Un tad noslēgumā man tomēr sagribējās paņemt arī to otru, paskatīties, kā tad nu ir. Un šis beigās tāds zilais, tas jūras, tāds spilgti zilais, man iepatikās tomēr pat labāk. Un es te arī paspēlējos ar tām maliņām, ja ar to strauku es viņu ieliku bišiņ citā, pats viņš tā kā ir tajā zilajā, bet tas strauk, ja tā līnija tomēr paliek tas zaļā, un te viņš dod tādu interesantu, tādu neonu pāreju. Nu, tā kā drusciņ tas optiskā ilūzija viņam ir, un šeit uz tumšiem tonīšiem viņš tieši ļoti labi var redzēt to strauku, ja ka viņš tomēr izceļās. Nu tā, jā, un šeit es laikam viņus noliku augšā abus divus, jā, nu tad viens un otrs, bet vēl pēc tam es sāku spēlēties, un man iepatikās arī, nu gluži nenokopēt no tā, kura es no sākuma paša gāju, bet uztaisīt varbūt pat šādu to ziedu ar tādām divām ziedlapiņām vidū, jo tas tad būtu pilnīgi mans, jo šis ir tā kā nu, nokopēts, nu vienīgi tās krāsas un tas strauk, ja, par to autoru tiesību domā, jo šis būtu tad tīri absolūti mans, bet nu, es vēl tā kā domāšu, jo principā es jau esmu šādu te izmantojis un domāju, ka tas man varētu noderēt uz krūzītes vai uz burtnīcas, ko mēs varētu iedrukāt nākotnē. Nu lūk, tā kā tie būtu mani tie pirmie soļi.